Re, viss ēters ir te! Autoceļš Talsi Stenda Kuldīga ir to ceļu skaitā, kura šogad sākt remontdarbi jau 3 mēnešus, tur aktīvi notiek rekonstrukcija 14 km garumā. Kopš 1999. Gada autoceļš gan drīz nav remontēts. Rekonstrukcija gaidīja ne tikai autovadītāji, bet arī velobraucēji, kuriem būs drošāk pārvietošanās pa atsevišķi izbūvētu velocelī. Pēc būvnieku teiktā apjomīgākie darbi jau paveikti, bet vairāk Talsi televīzija. Dažas dienas pēc Līgo svētkiem tika uzsākta autoceļa Talsi Stenda Kuldīga rekonstrukcija. 3 mēnešu laikā paveikti 90% no plānotajiem zemes darbiem. Izbūvētas konstruktīvās kārtas, veikta puse tilta viadukta remonts, 2 km garumā izbūvētas veloceliņa betona apmales, ieklāts asfaltbetona segums 40% no kopējā projektā paredzētā apjoma. Pabeigta elektrotīkla izbūve. Laika termiņš 210 dienas, kad jāuzbūve ir neierastīs. Dēļ to viņš arī ir tik sarežģīts. Un varētu arī teikt, sarežģīts ir šo viadukt, kur ir nepārtraukti mainās satiksmes organizācija. Lai apbrauktu remontdarbus, autovadītāji virzienā Talsi Stenda nereti izvēlas apkārtceļu, kas ved cauri Dišstendei. Pieaugot satiksmēs šo grantēto ceļa posmu nepieciešams papildus regulāri planēt un greiderēt. Pagasta pārvaldes budžetā šādi līdzekļi netika paredzēti, tādēļ Talsi novada pašvaldība piešķīra papildus finansējumu, kā arī autoceļa būvdarbu veicējs jāsaldus ceļinieks veic šī ceļa greiderēšanas darbus. Bija tā mums tādi gadi, kad mēs nogreiderējam ceļus 3 reizes pa gadu un pilnīgi pietiek, bet šeit tas ir nesalīdzināmi, jo tiešām, ja ir liela intensitāte satiksmes, tad ir tas nepieciešams salīdzinoši bieži. Šogad darbi turpināsies līdz novembrim. Ziemā tiks ņemts tā dēvētais tehnoloģiskais pārtraukums. Darbi atsāksies 2017. Gada maijā un turpināsies līdz jūlijam, kad tiks uzklāta asfalta virskārta, veikti apdares darbi un uzstādīts autoceļa aprīkojums. Ziem mēs plānojam tā kā līdz tehnoloģiskajam pārtraukam visu ceļu dabūt asfaltbetona saizkārtā. Tā kā vienīgā ierobežojuma, kas varētu būt, tie būs ātruma ierobežojumi. Autoceļa Talsi Stenda Kuldīga rekonstrukcijai paredzēts Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējums. Būvdarbus veicis jāsaldus ceļinieks un kopējā būvdarbu līguma cena ir nedaudz vairāk kā 13 miljoni eiro. Projekta gala termiņš ir nākamā gada 1. augusts. Baiva Denberga, Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.